Re, viss ēters ir te! Turpinās kandidātu sarakstu iesniegšana oktobrī gaidāmajām Saeimas vēlēšanām. Un šodien savu izraudzīto deputātu amatu pretendentu listi iesniedza lielākā opozīcijā esošā partija Saskaņa. Tās sarakstu līderi ir līdšanēja Saeimas deputāti un plašāk Madara Līcīte. Kandidātu sarakstu iesniegšana centrālajā vēlēšana komisijā turpinās, un šodien pretendentu loku iekļūšanai Saeimā papildināja partija Saskaņa. Partija vēlēšanām pieteikusi nepilnu sarakstu 87 kandidātus. Premjera amatam Saskaņa izvirzījusi bijušo Saeimas deputātu Ivaru Zariņu. Viņš ir arī saraksta līderis Vidzemes vēlēšana apgabalā. Mēs esam sastādījuši tādu sarakstu, lai mēs varētu strādāt Saeimā, sastrādāties ar visiem politiskiem spēkiem, kas tur atradīsies. Zemgales saraksta līderis ir advokāts Aleksandrs Kazačkovs, kurš vēlēšanās kandidē pirmo reizi un nav partijas biedrs. Vitāli svarīgi divi aspekti. Pirmo kartam ir profesionalitāte, otrais vesels saprasts. Tāpēc es domāju, ka es varētu arī dot savu pienesumu, arī piedalīties vēlēšanās. Kurzemes saraksts ar pirmo numuru kandidē Saeimas deputāts Valērijs Agešins, bet Latgales saraksts līderi ir Saeimas deputāte Regīna Ločmele, kur līdz šim pārstāvēja Rīgu. Bija uzdevums maksimāli stiprināt arī Latgales sarakstu. Priekš manis personīgi tas ir liels, milzīgs izaicinājums. Rīgas vēlēšanu saraksta līderis ir partijas priekšsēdētājs Jānis Urbanovičs. Saraksta galgalī ar augsto trešo numuru kandidē bokseris Mairis Priedis. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.